Re! Viss ēters ir te! Šodien īpaši stingri piesardzības pasākumi ieviesti kūrortu salā Kiprā. Tur no jaunā koronavīrusa miruši 3 cilvēki un vairāk nekā 130 inficējušies. Tā kā sākotnēji iedzīvotāji nepakļāvās aicinājumam, bez vajadzības no mājas neiziet, pat labam tam jālūdz īpaša atļauja. Pretējā gadījumā būs jāšķirs no 150 eiro. Par sadzīvošanu ar COVID-19 Kiprā stāsta divas latvietes un ar viņām sarunājās Vita Anstrete. Šit var redzēt jūra. Un slimnīca ir aiz tām te mājām, kas ir šitam te. Jūlija uz Kipru pārcēlās pirms vairākiem gadiem, strādā celtniecībā. Tur viņa audzina bērnu un no sava balkona rāda slimnīcas virzienā. Mūsu sarunas laikā ik pa brīdim dzirdamas neatliekamās medicīniskās palīdzības sirēnu gaudas, jo 3 kilometrus no Jūlijas dzīvesvietas ir COVID-19 pacienta slimnīca. Kopš otrdienas Kiprā aizliegts iziet no mājām bez īpašas atļaujas. Un kā uz darbu cilvēki iet, kā tad ir? Ja tu strādā sanmedicis priekš valstīm kaut kādā, tev izdod papīru, kurš paraksta tavs darba devējs, un ar šito te papīru var aiziet uz darbu, ja no darbu. Un ir laiks rakstīs, no cikiem strādās. Tikmēr attālinātā režīmā strādājošie pamest dzīvesvietu drīkst tikai 8 gadījumos, piemēram, lai dotos iepirkt pārtiku, izvestu suni pastaigā, un arī tad jāsūta izziņu uz īpaši izveidotu numuru un jāgaida atļauja. Viņai šodien tāda dota tikai uz veikalu un atpakaļ. Veikals ir divi. Sūtu divi. Metā manu pases numuru. Adresi un tūdo kodu. Nevienu cilvēku nesatik. Pa ielam nav nevienu. Tā kā tā. Autobusos varbūt 10 cilvēki nevairāk. Pie veikaliem, bankomātiem un aptiekām dežūrē kārtības sargi. Ja kādu pieķer atrodamies publiskās vietās bez atļaujas, jāmaksā 150 eiro. Tik stingri pasākumi ieviesti pēc tam, kad cilvēki neieklausījās amatpersonu aicinājumos bez vajadzības apkārt nestaigāt. Neviens neklausīja, visi jārā, tur šur. Mē mašīnām brauc un... No 23. viss slēgts. No 23. viss slēgts, un tas ir labāk. Pastāstīt par savu pieredzi piekrita vēl viena Kiprā dzīvojošā latviete. Šonadēļ, cik es sapratu, ievies to visu, jo bija arī spiediens no medicīnas darbiniekiem, jo Kipra tomēr ir maza valsts, un bija arī saslimušo vidū arī medicīnas darbinieki, un viņi, cik es sapratu, mēģina atvieglot nedaudz šo situāciju, lai nav tā, ka pēkšņi ir tik daudz saslimušo, ka netiek tālāk. Lienīte strādā no mājām jau 2 nedēļas, darba devējs pat mudinājis to darīt. Esmu stāvoklī šobrīd un līdz ar to es uz mani īsti nemaz negribās ārā. Nu, es strādāju visu dienu, tā ka mums īsti laika arī nav īpaši iet ārā, bet tā vakarā varbūt uz 10-15 minūtēm tikai apkārt mājai, lai nedaudz tos vajag gaisu pāelpot un tad atpakaļ. Un arī šādai 15 minūšu pastaigai jālūdz īpaši atļauja. Citādi tā izmaksās 150 eiro. Vita Anstrete, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.